Uzsākot jauno sezonu, Latvijas televīzijā ir tradīcija visiem sapulcēties un sumināt gaviļniekus. Šoreiz uzmanības centrā apsveikums 10 gadu jubilejā pieņēma arī kultūras ziņu radošā komanda. Brīdi vēlāk ar gardu dāvanu redakcijā apsveikt kolēģus ieradās arī viesi. Jūs esat nozares ziņu nervs, jums ir ļoti daudz uzticam skatītāju. Un jūs esat tie, kas patiesībā notur to kultūras dzīvi. Tas ir ārkārtīgi svarīgs darbs, ko jūs darāt. Tas ir svarīgs gan Latvijas kultūrai, gan kā tādai, gan arī vispār sabiedriskajiem mēdījiem. Bet ikdienas ziņu izlaidumu arī svētku reizē neviens nav atcēlis. Un jau drīz pēc nelielām svinībām visi ieslīg darbos, lai pie skatītājiem nonāktu kārtējais kultūras ziņu raidījums. Šī ir mana darba vieta kultūras ziņās, un kopā ar kultūras ziņām jau es esmu 9. gadu. Un varētu teikt, ka tas ir viens no maniem sapņu darbiem, jo šeit ir iespēja tikties ar brīnišķīgiem cilvēkiem un uzzināt ļoti daudz ko jaunu. Kultūras ziņu kodols ir spēcīga radošā komanda – moderatori, producenti un žurnālisti, kuri pārzina kultūras dzīves norises, jo Latvijā kultūras piedāvājums ir ļoti liels un bagātīgs. Katru dienu mēs saņemam ziņas par pasākumiem Rīgā vai ārpus Rīgas, un tad sastādīt to dienas plānu, kur ir 3, maksimums 4 sižeti, tas, protams, ir producenta grūtais un vienlaikus ļoti atbildīgais uzdevums, lai mēs skatītājiem tiešām pavēstītu to pašu galveno, pašu interesantāko, kaut ko tādu iespējams, ko skatītājs citādi neuzzinātu. Tas man nozīmē tādu regulāru kultūras ne tikai baudīšanu, bet arī atspoguļošanu, un kaut arī mēs esam tikai moderātori, kas skaisti pasniedz jūsu sastrādāto, žurnālistu sastrādāto. Manuprāt, tas ir ļoti izaicinoši. Ir īpaši nākt pie cilvēkiem, kuriem ir tāda pieredze, un katru dienu tā kā mēģināt ar viņiem kopā strādāt un braukt pie cilvēkiem, kuri nekad nav satikti, un pierādīt to, ka arī es, būdami jauna, spēju kaut ko izdarīt un izdarīt kultūras ziņu Latvijas televīzijas līmenī. Kultūras ziņu žurnālisti ir ļoti profesionāli, ļoti šajā jomā erudīti, ne tikai kā vērtētāji, bet arī kā kultūras procesu dalībnieki. Nu, mēs balansējam starp to dažādību un starp to, kas tiešām reāli notiek. Priecēt skatītājs ar spilgtiem notikumiem kultūras ziņām novēl arī Līga Gaigala un Igors Tūns, Latvijas televīzija.